Čau visiem tiem un Emils. Un jūs skatāties Mēs ar brāli kolosāli. Draugi, tas beidzot ir noticis. Mēs esam devušies ceļojumā uz Stokholmu un šodien mēs brauksim kopā ar Tallinku. Pirms mēs dodamies ceļojumā, atļaušu jūs iepazīstināt ar Andri. Čau! Čau! Čau, Andri! Čau! Andri, tev ir ļoti, ļoti skaista forma, vai tu esi kapteinis? Nu, skatoties, kā mēs to no kur skatu punktu ņem, kuģa kapteins, protams, strādās uz tiltiņu un viņa atbildība ir pilnīgi viss kuģis, ieskaitot to, ar kādām ziepēm mēs rokas mazgājam, tad viņa atbildība ir pilnīgi viss. Es varētu būt tā, kad pasažieru zonas kapteinis, kas nodarbojas ar to, lai visiem pasažieriem, tātad lai visi darbinieki, kas darbojas pasažieru zonā, justos labi un lai viss tātad kuģa tā programma un visa kopējais servis būtu atbilstoši līmenī. Bet tā, ka par kapteini īsti es nevarētu saukties vēl. Bet par kapteini var uzdienēties jebkurš. Kā pareizāk sakot savu savu profesiju? Es esmu vecākais kruīza vadītājs. Kas ietilpst kruīza vadītāja pienākumos? Kruīza vadītājs uz kuģa ir cilvēks, kas ir visredzamākais. Tātad viņa pienākums ir kontrolēt, vai tātad visās pasažieru zonās atrodošais mākslinieki, darbinieki ir atbilstošā līmenī, tātad lai tas atbilst visām kompānijas prasībām. Kruīza vadītāja pienākums ir vadīt pašu pasākumu, tātad būt uz skatuves, pieteikt māksliniekus, pieteikt pasākumu tātad norisi. Un arī, protams, viena no lietām tātad ir komunikācija ar pašiem pasažieriem, vai viņiem viss ir patīk un vai viņi ir apmierināti, un ja nē, tad mēs domājam, kā to padarīt labāku. Savukārt mans pienākums ir arī sagatavot visu programmu, kā šiem kruīza vadītājiem strādāt, tātad sastādīt visus sarakstus un uzaicināt dažādus viesmāksliniekus, kuri savukārt atkal uzstāsies priekš mūsu ceļotājiem. Tik un tā tu esi kapteins, bet pasažieru kapteins. Tā mēs varētu teikt. Es esmu kapteiņa vecākais palīgs pasažieru jautājumos. Kad mēs sākām tuvoties šim kuģim, viņš izskatījās tik milzīgs. Vai tu vari mūs izšķirt nelielā ekskursijā? Protams, visu ceļojumu laikā jums būs iespēja paviesoties visdažādākajās vietās un redzēt visdažādākos pasākumus, bet kuģis pats pa sevi, viņš arī ir liels, mēs spējam uzņemt vesels 2200 pasažierus vienā braucienā, kas ir ļoti daudz, mēs varam uzņemt vairāk nekā kilometru automašīnu. Tas nozīmē, ka kuģis piestāja kādā krastā, tad vairāk nekā kilometrs automašīnu izbrauc ārā. Iedomājies, kāda tas Rīgā uzreiz plūsma rada. Kā ar vētrām, cik tas ir droši un ko jūs iesākat vētras gadījumos? Tad, ja vētra būs tik spēcīga, ka mēs nedrīkstam doties jūrā, tad mūs pat nelaidīs ārā no ostas kapteins. Jo osta arī ir savs kapteins, kurš tad kontrolē, tad vai drīkst, tad vai ir paziņojums, vai drīkst iet ārā no jūras vai nē. Un, protams, arī, tad, kā jau es minēju, kapteiņa uzdevums un atbildība ir pilnīgi viss, tad kapteins pieņems lēmumu. Tātad mums dažreiz, piemēram, spēcīgs vējš pat ir ļoti labs ceļabiedrs, jo viņš tātad, ja viņš pūš mums no aizmukurs, viņš mums tātad vēl stumj uz priekšu, mums pat samazinās degvielas izdevumi, un arī tātad mēs slīdam smuku uz priekšu. Vistrakāk ir, kad ir sānvējš, tad ir tātad citreiz ir nepatīkama sajūta, bet ļoti daudz cilvēki tieši dodas šādos braucienos, jo tās ir tādas sajūtas, kuras ikdienā tu nemaz nevar sajust. Un tā ir tā jūras burvība. Doties ceļojumā, kad ir neliela šūpošana vai arī šūpošana. Tas ir piedzīvojums. Bet, protams, ja apstākļi būs bīstami doties jūrā, tad kuģis nekad jūrā nedosies. Cik daudz bērni parasti dodas kruīzā? Nav tāda konkrēta atbilde, cik tas ir tāds parasts, bet nu, vidēji
bērnu ir daudz, it īpaši nedēļas nogalēs, un tad, kad ir vasaras brīvlaiks vai skolēnu brīvdienas rudenī un pavasarī. Ir gadījumi, ka līdz pat 300 bērniem ir uz kuģa. Un tad, protams, mēs sagatavojam bērniem atsevišķus izklaides un atsevišķas programmas. Bet ikdienā, protams, mēs gaidām bērnus arī 10, un arī šiem 10 bērniem būs sagādāts visādi jauki mirkļi, piemēram, tur seja apgleznošana, kāda rotaļa, un tad bērns var kļūt par ko viens vēlas, viens grib par Betmenu, otrs grib par Nāriju, princesi. Par princesi, tā arī ir, un tad arī tad mūsu tad atbildīgie cilvēki, tad šī gadījumā kruīza vadītāja asistents vai arī auklīte, tad to arī visu rāda, bet bērnu ir daudz, it īpaši brīvdienās. Andri, liels tev paldies, ka pastāstīji mums par šo Izabellu, un nu mums ir laiks doties jaukā ceļojumā. Nu, lai jums labs ceļvējuši, es šajā vakarā nebūšu kopā ar jums, būs mani kolēģi. Es ceru, ka jūs pavadīsiet fantastisku laiku uz kuģa. Lai mums labs ceļvējuši! Mēs braukkolsāli iesaka, labākā vieta Rīgā, kur iegādāties savu telefonu, ir veikals Phone Arena. Veikalā Phone Arena jūs varēsiet iegādāties, ja kādu telefonu, kādu jūs sirds vienkāro. Mēs esam skolai gatavi, bet jūs... Šeienes, un tas ir infocentrs. Infocentrā var uzzināt, kad mēs izbraucam, kad sāksies viskaut kādi koncerti, pasākumi, loterijas. Te var nopirkt loteriju biļetes, te var nopirkt arī metro biļetes, lai brauktu. Pārbaude biļetes. Tātad viss ceļojums mums sākas šeit, infocentrā. Ieva, tu zini, cik stāv šajā kuģī ir? Bet lūk, mums šis ir šeit parāda. 11 stāvi. 11 stāvi? Tas tik ir augstums. Es tam mazā piekrītu, bet varbūt skrienam izskaitīt, cik šeit pakāpieni ir. Laba ideja. Aiziet skaitā. Sakarā ar to, kad apakšā 4., 3. Tie pārējie apakšējie stāvi ir autostāvvietas kuģī. Un pasažieri nāk stāvēt šeit, 5. Stāvā. Mēs arī sāksim skaitīt no tevi. Uz augšu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Ir 84 pakāpieni. Vismaz mēs tā izskaitījām. Jā. 84 pakāpieni, man bija grūti, vari? Es jau vispār ļoti Jā, bet drusli piekasām, bet Emīl, tur ir vēl pakāpieni. Ok, nē. Mm. 85, 86, 87, 88, 89, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97,
106. Ko mēs secinājām? No 5. klāja līdz pat šim skaibāram ir 106 pakāpieni. Vakar ceļā uz Zviedriju mums pagāja tik jauks vakars. Mēs ēdām garšīgas vakariņas. Ļoti garšīgas. Tad mēs vēl gājām uz koncertu, uz šovu. Uz loteriju. Un loterijā tiešām tur bija ļoti forši, jo, diemžēl mēs nevinējām, bet mūsu divi draugi uzvarēja. Es vienkārši, mani pa viņiem ļoti liels prieks, jo mans pirmais draugs dabūja konču maisu ar divām milzīgām pakām. Vispār varēja izvēlēties, tur bija ļoti daudz lietas, ko tu, ja tev nosauc, tā, tur izvilka. Tur visas, katri tur cipariņi bija pa divi. Man bija numuriņš 72, man bija 75. Man bija viens, bet pats smieklīgākais bija tas, ka mans otrs draugs lēmēja mammai maku. Tas bija, viņš bija pēdējais, kas lēmēja. Un nebija izvēles, bija skapi, ja tu nevarēji izlēmt, tu varēji ņemt skapīšus, jo skapīšus arī bija tāds random dāvaniņas. Mm-hmm. Un tik foršas dāvanas tur bija. Tur varēja lēmēt ceļojumu, tur bija balvā Lego, tur bija planšet dators. Vēl šeit ir klasītes. Daudz puķi un mīksti. Te ir vēl liela koka leļa māja. Baigi kars. Un tagad mēs dodamies un kaut kur šeit, šajā laukā man šķiek arī būtis Starbucks. Vispār viņš var būt visā Stokholmā, bet es konkrēti nezinu, kurā vietā, bet viņam kaut kur ir jābūt. Centrā? Jā, Kungs Čēniņa iela, kur ir šitā, laikam. Tur ir Starbucks. Aptuveni centrā ir Starbucks, un tur mēs noteikti arī iesim. Bet no sākuma izbrauksim ar metro. Gaidām metro vilcienu. Viņš atnāks mēram pēc kādām 5-4 minūtēm. Un tad, brauksim.
Es ceru, ka viņš nebrauks pārāk ātri, ka vienkārši to pat. Tā kā ka viņš vienkārši šūta kā raķete. Man ļoti patīk, ka kaut kas iet ātri. Draugi, mēs esam sasnieguši savu galamērķi. Mēs beidzot esam Stokholmā. Paskatieties, cik smuka! Liela, liela pilsēta. Taču tagad iesim uz ķēniņielu, kur mēs aiziesim uz Starbucks kafēnīci. Es jums gribu tieši pateikt, kāpēc Starbucks. Man ļoti patīk viens kanāls, es nezinu, kuras valsts. Tāds kanāls ir Chloe Couture, un man ļoti iepatikās viņš kanāls, jo es redzēju, ka tur ir, viņai ir visādi Starbucki, viņa bieži vien iet Starbucks kafēnīcām, un man pašai, es nezinu, kā es īsti uzķēru to Starbucks, bet Starbucks ir ļoti slavens simbols, zīmols, un tāpēc arī noteikti gribu aiziet studien. Kronas papīra naudā. Te ir 50 kronas un te ir 100 kronas. Viena krona ir 10 centi. Tāpēc 100 kronas būs 10 eiro. Mhm. Ejam pasūtam. Hello. So, we're gonna buy chocolate chip coffee. Yeah. And one espresso. Yes. What size would you like? The little. Great. Tall. The tall. Run. Tall. Tall or grand? Tall. Run. One tall, one grand. Yeah. So the chocolate chip, do you want with coffee or whatever? With. Yes. Mēs pasūtījām Starbucks un tagad mēs gaidām, kad mums tie Starbucks pagatavoti. Un pēc tā, kad mēs būsim saņēmuši savu Starbucks, mēs dosimies uz kādu gardu veikalu. Gardu veikalu. Nu, piemēram, kā... Kur ir končas ļoti garšīgas? Es domāju, es piemēram gribētu kaut kādu savu, vai tu konservēji pat savu maizi, vienkārši tik garšīgi. Jā, bet es, mums vajag aiziet veikalu, jo man klasē ir tradīcija. Kad mēs braucam uz kādu ceļojumu, uz kādu ārpus Latvijas valsti, tad mums ir jāatnes saldumi no tās valsts. Un tā ir diezgan jauka un iecienīga tradīcija. Mums ir Starbucks, beidzot, un man ir šāds, mums ir abiem vienāds tāds šokolādes un pagaršošs. Ļoti garšīgs. Tik garšīgs. Thank you.
skatieties, ko mēs tikko uzzinājām. Tā lielā māja ir patiesībā viena liela koncerta zāle, kur pasniedz Nobela prēmijas. Ja kāds nezin, kas ir Nobela prēmija, tad tas ir tāds augsts apbalvojums, ko pasniedz tiem cilvēkiem, kas ir kaut ko tādu izgudrojis. Nu, zinātniekiem. Zinātniekiem, kas kaut ko ir izgudrojis. Un tas ir liels notikums. Vispār Stokholmas vecpilsēta ir ļoti līdzīga Rīgas vecpilsētai. Konkurss. Mēs raidījumā izskaitījām, cik pakāpienu ir kuģī Isabella. Un balva ir dāvanu kārte uz ceļojumu ar šo fantastisko kuģi Isabella. Un konkursa jautājums ir, cik pakāpieni ir uz kuģa Romantika. Rakstīsim atbildes apakšā komentāros zem mūsu YouTube kanāla Mēs brauk kolosāli konkursa video un gaidam uzvarētāju. Paldies, ka skatījāties šo raidījumu. Atā! Līdz nākamajam raidījumam!